Re, viss ēters ir te! Nedod Dievs mums nonākt tādā situācijā, kādā pašlaik ir bēgļi no Ukrainas. Šos vārdus saka izmisusi ģimene, kuras meita Ukrainas pilsone Latvijā vairāk kārt saskārusies ar neiecietību. Ģimene norāda, pārmetumi ļoti sāp, tāpēc aicina pirms runāšanas un pārmetumu rakstīšanas apdomāties. Turpina Zanda Ozola Balode. Gribu to runāt latviski perfekti, nu, bet grūti. Natālija ir ukrainieti, kura Latvijā dzīvo 5 gadus. Sākoties Krievijas iebrukumam viņas dzimtenē, Latvijā pie viņas ieradās meita ar mazmeitu no Ukrainas. Nu, pat zināms, ka znots Krievijas izraisītajā karā visticamāk ir zaudējis dzīvību. Natālija un Andris šoreiz nākuši runāt meitas vārdā. Viņi norāda, ka jaunā sieviete Latvijā vairāk kārt saskārusies ar neiecietību tieši tautības dēļ. Viņa baidos staigāt pa parku blakus mājas, tā? Tāpēc, kā cilvēki, kā runā krīviski, kad dzirda, ka meita runā ukraiņu valoda, viņi apgrieza un iet atpakaļ. Nu pat meitu apkrāpusi kāda krīviski runājoša sievieti, kura pārdeva pret. Pērkot barošanas krēsliņu par 20 eiro, pārdevēja no bēglas paņēmusi 50 eiro banknoti, bet atlikuma vietā nievājoši norādījis, ka ukraiņi visu gribot par brīvu. Viņa ļoti labi zināja, ka meitene ir no Ukrainas. Ja? Un es domāju, ka viņa tajā brīdī, kad brauca un veda to krēslu, ja, ka tā doma jau bija, ka es to izdarīšu un tikai tādēļ, ka tā ir iebraucēja un Ukrainas pilsone. Natālija un Andris necer atgūt naudu, taču vēlas, lai cilvēki saprot, ka bēgļi šeit ir neapskaužama iemeslu dēļ. Viņi sēro par tuvinieku zaudējumu, bet negrib ciest no neiecietības šeit Latvijā. Tāpēc par notikušo viņi uzrakstīja iesniegumu policijai. Nav, teiksim, mūsu spēkos tur izlabot viņas attieksmi un pamainīt, jā, bet kaut kāds darbs sabiedrības labā, lai nu, viņa izjūtu to, jā, tas būtu tāds piemērots. Es gribu, tu, lai cilvēki domā, ko viņi dara, ko viņi runā. Saistībā ar pārkāpumiem pret ukraiņiem valsts policija kopš kara sākuma sākusi 96 kriminālu procesus, 240 administratīvā pārkāpuma procesus un 103 resoriskās pārbaudes. Absolūti lielākā daļa Latvijā fiksēto likuma pārkāpumu ir saistīti ar militārās agresijas un kara noziegumu plānošanu simbolu atainošanu vidē ar infrastruktūras objektiem. Un, nu, par to arī ir sāktas vairāk administrīvās lietas un arī vairākas resoriskās pārbaudes. Mums ir arī fiksēti pāris notikumi saistībā ar tīšu miesas bojām, notarīšanu Ukrainas valsts piederīgajiem, kā arī ir atsevišķi gadījumi, ka šīm personām ir izteikti draudi. Saskaroties ar neiecietību tautības dēļ, valsts policija aicina vērsties pie likumsargiem un rakstīt iesniegumu, kā arī saglabāt visus pierādījumus, piemēram, naidīgos komentārus savstarpējā sarakstē. Zanda Ozola Balode un Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.